Baudi saules puķu skaistumu un palīdzi kādam nelaimē nonākušajam. Ar šādu aicinājumu visā Latvijā ceļu malās ir sasēti saules puķu lauki. Cilvēki tajos aicināti fotografēties, saplūkt saulainos ziedus un par saņemto skaistumu atlīdzināt programmā Cilvēkos ir spēks, kas atvērta platformā Ziedot.lv. Tur nonākusī nauda palīdzēs cilvēkiem, kuri nonākuši pēkšņās grūtībās. Vienā no šādiem laukiem Kuldīgas novadā pabija arī Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Braucot no Skrundas uz Kuldīgu, raņķos acis piesaista plašs saules puķu lauks. Te saimnieko vācu izcelsmes uzņēmējs Volkers Hepners. Viņš jau otro gadu iesaistās lauksaimniecības pakalpojumu kooperatīvās sabiedrības Latraps rīkotajā akcijā Nesam gaismu un sauli kopā ar Ziedot.lv. Lai to īstenotu, kooperatīvu saviem biedriem dāvā saules puķu sēklas, zemnieki tās iesēja kādā no saviem cilvēkiem labi pieejamiem laukiem, izvieto informatīvās zīmes, kas aicina fotografēties, dalīties ar bildēm, griezt ziedus un ziedot. Daudz ir dusmīgs skatām no mums, bet ar lielu tehniku, vasarā laik braucam uz Madacelam, tikai daisam drogs, mēs arī dot apakaļ skaistumu. Un ne tikai skaistumam, saules puķis ir arī lielisks aputeksnētājs un barotavas ziemā putniem. Tās arī augsni padara veselīgāku, spēj attīrīt gaisu no piesārņojuma, nomāc nezāļu augšanu un ziedlapas noderēs arī zāļu tējai. Atbalstot šo akciju, visā Latvijā šogad sasēts ap 83 hektāriem saules puķu, kur tās ir, Latraps savā mājaslapā izveidojas karti. Šo visu lauku iekopšana, šo lauku atrašana, šo lauku uzturēšana, tā ir katra lauksaimnieka lieta. Un līdz ar to tā ir tāda milzīga pateicība arī no mūsu puses, ka viņi tik rūpīgi rūpējās par šiem laukiem, ka mums ir ko ielikt šajā kartē. Katra centi ir svarīgi, 10 eiro ir. Lai arī pie laukiem izliktajās informatīvajās zīmēs ir kvadrāta kots, kurš aizvedīs uz Ziedot.lv mājaslapu un programmu Cilvēkos ir spēks, kurai šī akcija aicina dot līdzekļus, Volkers Hepners ir izvietojis arī ziedojumu kastīti, kurā ievietoto naudu saimnieks pārskaitīs. Šobrīd no saules puķu laukiem šai programmā nākuši ap 500 eiro no vairāk nekā 30 cilvēkiem. Šajā gadā mums ir vairāk tiešā palīdzība cilvēkiem, skatoties pēc tām akūtajām nepieciešamībām, kādas ir. Nu, piemēram, šobrīd tuvojoties rudens sezonai un skatoties arī uz pērnā gada sezonu, mēs paredzam, ka diezgan liels pieprasījums varētu būt no sirmgalviem un no grūtības nonākšām ģimenēm, daudzbērnu ģimenēm pēc apkurs palīdzības. Tāpat arī ir dažādas krīzes, kur cilvēki vai nu zaudējuši darbu vai pēkšņi slimību, kur nepieciešams palīdzēt. Šādām vajadzībām nonāks arī baibas ziedojums. Saules puķēs viņa fotografējusies arī pērn, gaidot savu otro meitiņu. Viņa priecājas, ka šādi var ne tikai pati izjust skaistumu, bet arī kādam darīt labu. Lūk, palīdzība ir grūti, bet mēs zinām, cik kādā brīdī tā kādam var būt ļoti, ļoti vajadzīga. Šāda saules puķu lauku akcija būs arī nākamgad. Tiesa gan šī lauka vietā aug sauzas, bet saulēnajiem ziediem saimnieks jau ir nolūkojis vietu citur. Ieva Benefelde, Alans Peršvits, Skrundas televīzija.